Nacionālie bruņotie spēki ir apmierināti ar valsts aizsardzības dienestu, jo no pirmajā iesaukumā uzņemtajiem 253 jauniešiem 111 turpina savas gaitas armijā. Bruņoto spēku pārstāvji uzskata, ka tie, kuri piesakās brīvprātīgi, ir motivētāki nākotni saistīt ar armiju, taču cer, ka arī no tagad dienējošajiem trešā iesaukuma jauniešiem, kuri to dara obligātā kārtā, daļa varētu saistīt savu nākotni ar bruņotajiem spēkiem. Skatoties arī uz šo te vadu karavīru aptaujām, kurus mēs veicām otram iesaukumam, un tur arī tas kopējais novērtējums no vadu karavīru puses 90% vērtēja dienestu kā pozitīvu. Izaicinājums ir nodrošināt pietiekamu dienējošo skaitu. Tāpēc arī aktuāls jautājums par sieviešu obligātu iesaukšanu. Pirmajā iesaukumā bija tikai puiši, otrajā bija divas brīvprātīgās, trešajā jau deviņas. Daudz jauniešu dienēt netiek, un viens no galvenajiem iemesliem ir slikta veselība, bet ir arī citi. Iespējams, ir cilvēki, kuri grib atnākt dienēt, bet pieņemsim, viņiem ir lielas izmaksas. Viņiem pieņemsim, ir īre jāmaksā dzīvoklī, viņiem mašīnas ir ikmēneša izmaksas, un ar tiem 600 eiro nu, viņi nespēja to pavilkt. Taču aizsardzības ministrija norāda, ka sociālie labumi ir konkurētspējīgi. Gūstot pieredzi no pirmajiem iesaukumiem, sagatavotas izmaiņas, par ko būs jālem Saeimai, un turpinās darbs pie citu jautājumu risināšanas. Varētu samazināt veselības prasības atsevišķos amatos, piemēram, drona operatoriem vai kiberaizsardzības speciālistiem. Artūrs Vaļševskis, Latvijas televīzija.